Eiropas Savienības enerģētiskā neatkarība un drošība, ilgtspējīga ekonomiskā izaugsme, kultūra, daudzveidība, saglabāšana, mediju stiprināšana. Iespējams, tieši šīm minētajām darbības jomām pienācīgāku attieksmi jāpievērš laikā kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā. Un par šiem un arī citiem tematiem uz sarunu mēs šorīt esam aicinājuši Eiropas parlamenta deputāti Daci Melbārdi. Labrīt! Labrīt! Ja drīzumā jau būs pagājis gads un divi mēneši kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, skaidrs, ka šajā laikā Eiropas Savienība ir noteikusi daudz un dažādas sankcijas pret agresoru valsti. Ir arī neskaitāmos miljardos mērāms atbalsts Ukrainai šajā laikā virzīts un tiks virzīts arī turpmāk. Bet palūkojot uz tādu valstu nostāju Eiropas Savienībā kopumā, kā jūs teiktu, kā valstīm šajā laikā ir mainījusies izpratne par atbalsta nepieciešamību Ukrainai? Jā, nu, izpratne, protams, ir mainījusies ļoti būtiski, ja salīdzinām periodu pirms iebrukuma Ukrainā un pēc. Bet tomēr mēs jau pēc gada redzam, ka valsts varētu iedalīt tādās lielās grupās ir valstis, kas ir tuvu Ukrainas robežai, kā Baltijas valstis, Polija, Skandināvijas valstis, kurām šī jautājuma rūp daudz vairāk, un kur arī iedzīvotājiem ir lielāks, varētu teikt, trauksmes stāvoklis un arī lielāka iedzīvotāja iesaista palīdzības sniegšanai Ukrainai. Un ir valsts, kas ir tālāk, un jāsaka, ka mēs šeit varam just, zinām, tādu iedzīvotāju atslābumu, kas, protams, ir diezgan bīstami, jo mēs nedrīkstam nonākt situācijā, ka ir iedzīvotāji pat Eiropas Savienībā, kas Ukrainas karu uztver kā tādu normalitāti, jau kā dzīves sastāvdaļa, ko mēs katru dienu dzirdam ziņās, pasekojam līdz, citreiz nesekojam līdz, viss kā parasti pāram. Tad mums un mūsu reģiona valstīm ir tāda skaļāka balss. Jā, un arī mēs redzam to, ka mūsu reģiona valstis sniedz procentā pret IKP lielāku atbalstu. Protams, viena no darbības jomām, kam arī tiek pievērsta īpaša uzmanība, ir enerģētiskā neatkarība un drošība. Kādi ir tie Latvijas mājas darbi, kas mums šajā ziņā vēl ir jāizdara? Es sākšu ar to, ka februārī Eiropas Savienībā tika pieņemts jauns normatīvais akts ar Power EU. Un tas nosaka to, ka energoapgādes daudzveidošana ir ļoti būtisks enerģētikas politikas sastāvdaļa. Un arī, protams, Latvijā par to ir jādomā. Un ir ļoti labi, ka no 1. māja pilnībā tiek liberalizēts gāzes tirgus, kas reāli patērētājiem nozīmē to, ka cenām vajadzētu ļoti būtiski kristies. Un nebūs tāda situācija, ka mēs visur dzirdam, ka runā par to, ka gāzes cena daudz kur pasaulē mazinājusies, bet mēs joprojām izjūtām augstas cenas. Nozīmē, ka mēs daudz vairāk izjūtīsim gāzes tirgus svārstības. Tas lielais jautājums varētu būt, cik liels šīs svārstības varētu būt nākamajā apkursa sezonā. Skaidrs, ka šī jau faktiski reiz muguras, un arī ko tad tas, kas tad tas būs tam patērētājam, cik par to maksās? Un tas, kas mums vēl jāsaprot, ka RePowerEU, protams, nav stāsts tikai par gāzi un par gāzes pieejamību, kas arī, starp citu, ir vēl viens mājasdarbs Latvijai, jo tirgus liberalizācija pats par sevi nenodrošina gāzes pieejamību. Mums ir ļoti jādomā par savu sašķirināto gāzes terminālu. Tas ir viens no tiem būtiskajiem mājas darbiem, visādi arī par tādu enerģētikas infrastruktūras attīstību, bet Empower EU arī ļoti stingri nospraužu kursu klimata neutralitātes virzienā un aicina dalību valstis domāt par tīrās enerģijas ieviešanu. Kas Latvija jāsaka šajā ziņā kopumā izskatās uz Eiropas fonu ļoti labi. Tīrās enerģijas izmantošanā lielā mērā pateicoties hidroelektrostacijām, bet tas, protams, nedrīkst mūs iemidzināt. Ir ļoti daudz cita veida, kā mēs varam daudzveidot mūsu enerģētikas avotus, domājot gan par vēja parkiem, gan par siltumsūkņu izmantošanu, gan par saules paneļiem, ko daudz individuālās mājas arī var izmantot un tam līdzīgi. Protams, jums kā bijušajai kultūras ministrijai arī tagad darbojoties Eiropas parlamentā viens no tādiem virzieniem un jautājumiem ir mediju stiprināšana, arī mediju pratība. Esošajos ģeopolitiskajos apstākļos, protams, arī daudz jaunu aspektu šai problēmai parādījušies. Kā jūs teiktu, mēs redzam, ka Latvijā arī dažādi lēmumi šajā sakarā tiek pieņemti, propagandas kanāli tiek slēgti, mediju uzraugs darbojās, un tomēr vai ir gana efektīvs šis darbs tieši mediju stiprināšanas jomā, un tās informācijas sasniedzamības jomā, ņemot vērā, ka mēs, protams, gribētu, lai Latvijas cilvēki patērē Latvijas medijas. Tas, kas ir jāpaturprātā, ka domājot par Latvijas mediju politiku, ir Latvijas ģeopolitiskā situācija, Latvijas mediju tirgus specifika, jo Latvijā ir salīdzinoši mass mediju tirgus, jo iedzīvotājs skaits, kas patērē medijas salīdzinoši citām Eiropas Savienības valstīm, tomēr ir salīdzinoši neliels. Plus ir jāņem vērā arī mediju tirgus attīstības tendences. Mēs zinām, ka ļoti daudz
tradicionālajie mediji savus ieņēmumus guva savā laikā no reklāmām. Reklāmu tirgus ir mainījies. Daudz reklāmas ieņēmumu šobrīd aizplūst uz digitālajiem medijiem. Un arī digitalizācija pati par sevi ir ļoti būtiska parādība, kas ir jāņem vērā, lai attīstītu mūsu mediju politiku. Domājot par atbalstu medijiem, ir svarīgi redzēt trīs virzienus. Pirmkārt, tas ir ieguldījums saturā, satura daudzveidošanā. Otrkārt, tas ir ieguldījums cilvēkos, kas strādā mediju vidē, un treškārt, tas nešaubīgi ir ieguldījums digitalizācijā un jaunās tehnoloģijās. Un šim atbalstam ir jābūt pastāvīgam. Ja mēs runājam par atbalstu sabiedriskajiem medijiem, kas ir šobrīd arī tāds ļoti karsti apspriests jautājums Latvijas publiskajā telpā, tad es šeit varu arī piesaukt to, ka Eiropas līmenī mēs strādājam pie Eiropas brīvības akta, kas paredz to, ka katrai valstī ir pienākums nodrošināt adekvātu, paredzamu finansējumu sabiedriskajiem medijiem. Un ja mēs paskatāmies, kur šobrīd atrodas Latvija ar savu atbalstu sabiedriskajiem medijiem kopumā Eiropā, tad mēs esam vienā no pēdējām vietām, ja vidējais finansējums sabiedriskajiem medijiem ir 0,16% no IKP, tad Latvija ir 0,09%. Tāpēc, manuprāt, ļoti pareizi ir doma sasaistīt sabiedriskā mediju finansējumu ar šo procentu pret IKP. Es pilnībā atbalstu tādu pieeju. Kā ir ar politisko iespējamo spiedienu uz medijiem? Mediju uzraugiem arī ir vērojams Latvijā? Droši vien to es labāk varu pateikt pašu mediju, bet vēl nesen mēs lasījām ziņas par dienas mediju koncernu, kas ļoti skaidri parāda aizkulises šādiem komercmedijiem, un mēs ļoti skaidri šeit redzam iezīmes tam, ka ir politiskie spēki, kas mēģina ietekmēt medijas. Un arī šeit Eiropas Savienībā, Eiropas Brīvības akts mēģina šo jautājumu aktualizēt, bet, protams, ka ļoti būtiska cīņa ir arī pašā valstī. Mēs nevaram sagaidīt, ka Eiropā visi jautājumi tiek atrisināti. Es gribētu šeit redzēt, ka arī mediju ētikas padoma aktīvi par šiem jautājumiem iestājas arī nevalstiskās organizācijas, kas aizstāv žurnālistus. Tā kā es domāju, ka šeit ļoti daudz arī paši mediju var darīt. Vēl par jūsu pašas profesionālo darbu runājot, jau nākamgad atkal Eiropas parlamenta vēlēšanas, vai jūs redzat, ka jūs gribētu un varētu kandidēt arī uz nākamajām vēlēšanām? Kandidēšana uz vienām vai otrām vēlēšanās ir tāda vienošanās starp politiķi un viņu pārstāvot to politisko spēku. Manā gadījumā jaunā vienotība man uzticēs iespēju darboties tālāk Eiropas parlamentā. Es, protams, to mēģināšu, bet es esmu gatava arī darīt citus darbus, tā kā laiks rādīs. Pirms jaunās vienotības jūs bijat Nacionālās apvienības pārstāv pagājušā vasarā iestājoties jaunajā vienotībā. Vai šis lēmums ir sev attaisnojis? Jā, pilnībā. Jo es uzskatu, ka šajos ģeopolitiskajos apstākļos jaunā vienotība ir tas politiskais spēks, kura prioritātes atbalstu. Piemēram, manis ļoti būtisks jautājums ir politiskās nācijas koncepts. Es uzskatu, ka tas ir Latvijas sabiedrībai ārkārtīgi nozīmīgs, un man arī pilnībā apmierina jaunās vienotības, tāda politiskā kultūra iekšējā satarbība. Jā, runājot vēl par tām vērtībām un tādiem pieņemtajiem vai nepieņemtajiem Latvijas gadījumā, likumprojektiem Stambulas konvencija noteikti ir tas, kas mēs esam viena no sešām šiet valstīm, kura nav ratificējusi Stambulas konvenciju. Kā ir Eiropas parlamentā? Jums neprasa kolēģi, kādēļ Latvija to neratificē? Eiropas parlamentā mums ir pirmkārt katram iespēja izteikt atbalstu Stambulas konvencijai, jo ļoti daudz ir dažādi politiskie dokumenti un normatīvi akti, kur Stambulas konvencijas jautājums parādās un kur mums ir iespēja par to runāt. Man tā individuāli neviens nav uzrunājis, jā, bet tas ir acīm redzami, ka ir sešas Eiropas Savienības dalība valsts, kas Stambulas konvenciju nav atbalstījuši. Šobrīd es neredzu vairāk nekādus juridiskus šķēršus, kādi tie iepriekš tika uzturēti, jo 2021. Gadā Satversmes tiesa ir nākusi ar savu lēmumu, ka nav pretrunas starp Stambulas konvenciju un Latvijas normatīviem aktiem, Latvijas Satversmes šajā gadījumā. Līdz ar to es ceru, ka politiskā griba Latvijā būs, un agri vai vēl mēs pievienosimies. Tur ir tikai politiskā griba vai arī tāds plašāks skaidrojošais elements nepieciešams? Nē, es domāju, ka ņemot vērā to, kas pieņem lēmumus, tas ir politiskās gribas jautājums. Kādi politiskie spēki šobrīd pārstāv Latvijas sabiedrību? Un, protams, ka Latvijas Saime, kas pieņem šādu lēmumu, lielā mērā ir Latvijas sabiedrības spulguls. Tā kā jums, zināmā mērā, arī jūsu jautājumā ir taisnība, ka tas ir arī skaidrojušais darbs sabiedrībai. Un vēl viena pašmāja aktualitāte, protams, jau pavisam drīz maija beigās prezidenta vēlēšanas. Šobrīd faktiski iezīmēs divi kandidāti. Pielēnkungs, kurš
pats oficiāli sevi ir pasludinājis kā vienu no kandidātiem. Un ļoti iespējams arī esošais valsts prezidents Egils Levits varētu atkārtoti kandidēt. Kā jūs vērtējat šo procesu? Vai jums gribētos, lai tas kandidātu loks ir plašāks, lai diskusijas par un ap to ir kaut kā garākas? Jo mēs zinām oficiāli, protams, tur būs tā nedēļa, kad oficiāli viņi visi tiks nosaukti. Un tajā pašā laikā, nu, iespējams, diskusijas nekad nav par skādi. Es sākšu to, ka jaunās vienotības frakcija un valde ir izteikusi atbalstu Egila Levita kandidatūrai, ko gan šeit jāpiebilst, ka Egils Levits vēl pats nav paziņojis to, ka viņš nolēms kandidēt, ka lielā mērā mēs arī gaidām mūsu pašreizējā prezidenta lēmumu. Bet es arī uzskatu, ka pārāk ilgstoši sabiedrībai nav zināms, kas tad būs tie potenciālie kandidāti. Es gribētu arī daudz plašāks debats. Kaut kur iekšēji man liekas, ka nebūtu arī slikti, ja šajā varas trīstūrī, kas ir valsts prezidents, premjerministrs un saimnes priekšsēdētājs, tomēr būtu arī viena sieviete. Ja mēs runājam par tādu dzimumu līdztiecības pieeju, tāpēc man liekas, ka ir labi, ka ir arī tādas visādas sabiedrības kustības parādījušās, kas par šiem jautājumiem runā. Bet es gribētu lielāku sabiedrības viedokli dzirdēt. Un man liekas, ka būtu labi, ja būtu vairāk aptāves, kas parāda to, kā tad Latvijas cilvēki domā, kā viņi redz, kas varētu būt arī prezidenta kandidāts, jo tas lielā mērā jau arī var palīdzēt politiķiem. Bet jūs politiskiem sākumiem arī ir iespējas, teiksim, piedāvāt kādu sieviešu kandidatūru valsts prezidentam, kādēļ? Bet šobrīd, protams, ir korekti, manuprāt, atbalstīt Egila Levita kandidatūru. Kas ir viņa stiprās puses? Es no savas puses pateikšu. Egils Levits nesen viesojās arī Eiropas parlamentā, kur lielajiem Eiropas valstsvīriem tiek dot iespēju uzstāties, un līdz ar to man ir iespēja salīdzināt. Es teiktu, ka tas, kā Egils Levits sev pasniedz, bija absolūta Eiropas līmeņa politiķa cienīga uzstāšanās, četrās valodās, arī ar ļoti labu aktuālu saturu. Manuprāt, viņa stiprā puse ir šīs te konstitucionālo tiesību zināšanas, jo prezidents savā ziņā ir šis valstiskuma sargs Latvijā, arī iestāšanās par nacionālām vērtībām. Es teiktu, ka viņš arī tādās kultūras vērtībās ļoti labi orientējās, viņam ir sava stāja, ļoti stingri saprotam stāja šajos jautājumos un lepnums par nacionālo kultūru un valodu, par ko viņš stingri iestājas. Tas, ko es arī sagaidu no valsts prezidenta par to, ka viņš ir aizstāv nacionālās vērtības un aizstāv valstis.